Sporta skolotājiem jāpārzina viss, sākot no dažādu sporta veidu pamatiem līdz pat psiholoģijai un drošības jautājumiem. Liela nozīme ir praktiskai pieredzei, taču papildu mācību kursi mēdz būt tikai teorētiski. Lai to mainītu, Sēlijas sporta skolotāji jau otro gadu tikās seminārā, kur jaunākās mācību metodas izmēģināja praktiski, un šogad pedagogi plašāku uzmanību pievērsa peldēšanas vingrinājuma apguvē mācības stundās un turpina Latgales reģionālā televīzija. Dzīve tā ir kustība. Ar šādu moto notika jau otrais Sēlijas sporta skolotāju seminārs praktikums. Kopumā ap 40 sporta pedagogi un treneri no Jēkabpils, Aknīstes, Jaunjelgavas un citiem Sēlijas novadiem šajā gadā tikās Ilūkstē. Šis Sēlijā ir vienīgais pasākums sporta skolotājiem, kur kursos gūtā pieredze rādīt arī praktiski. Būs volejbola apmācība, gan arī handbola spēles pamatelementi un rotaļas stafetes izmantot sporta stundās. Man interesē gan volejbols, gan rotaļas, gan arī peldēšanas apmācība, jo viss ir ļoti aktuāli. Ļoti labi tas ir priekš skolotāja, jo savā ikdienas darbā tu tomēr tā ierocies mazliet, tu viens pats tur esi. Šobrīd lielākās grūtības sportā sagādā skolēnu veselības stāvoklis. Daļa skolēnu no sporta nodarbībām ir atbrīvoti vispār, tikmēr tie, kas ar sportu nenodarbojas profesionāli, ir mazi interesēti piedalīties fiziskās aktivitātēs. Ja lauku reģionos bērni sporta stundas vēl apmeklē regulāri, lielāko pilsētu skolu audzēkņus ir jāmudina kustēties un rūpēties par fizisko sagatavotību. Ir ļoti daudz jāpiedomā, lai viņu motivētu stundā, izkopt savas kustības, savu veselību, bet ļoti daudz arī treneriem jādomā, kā motivēt. Uz augstiem sasniegumiem. Ilūkstes novada pieredze rāda, ka skolēnus vairāk pievērsties sportam motivē ne tikai inovatīvas mācību metodes, bet arī sakārtota sporta infrastruktūra. Lai gan Ilūkste ir maza pilsēta Latgales nomalē, tomēr mazliet vairāk kā pirms gada uzbūvētais peldbaseins šeit ir attaisnojis savu vērtību. Praktikuma laikā skolotāji izzināja, cik liela nozīme ir peldēšanai skolēnu ikdienā. Ir visādas situācijas uz ūdens bīstamas. Protams, jebkuram bērnam ir jāiemācās tās bīstamās situācijas iziet no tām. Un, ja mēs sākam to uzdevumus kaut kādus mācīties ūdenī, un tad mums ir vieglāk tad brīvā dabā. Arī turpmāk Sēlijas sporta skolotāji iecerējuši organizēt seminārus ar praktiskiem piemēriem un cer, ka gadu no gada pieredzes apmaiņa notiks arvien plašākā mērogā, aptverot visu Latgales reģionu. Ausmas Prukta, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.